Gaismas pils, protams, ir viena no tām dziesmām, bez kuras grūti iedomāties dziesmu deju svētku noslēguma koncertu Meža parkā. Kur dziedātājiem tā ir sarežģīta dziesma, un tai vienmēr bijusi arī sarežģīta un īpaša loma dziesmu svētku vēsturē. Vairāk par šī skaņdarba vēstures līkločiem skatieties kolēģa Ulda Bīrziņa sižetā. Jāzep Vītola gaismas pils sarakstīta 1899. Gadā, zināms pat datums 21. Jūnijas. Pirmo reizi dziesmu svētkos tā izskanēja 1910. Gadā, un kopš tā laika šie svētki nav iedomājami bez gaismas pils. Tā ir, manuprāt, absolūti neatņemama latviešu mentalitātes un latviešu dzīves ziņas sastāvdaļa. Tā ir dziesma, kas ir latviešu tautas uzdrīkstēšanās. Šī ir viena no tām dziesmām, ko dziesmu svētkos parasti lūdz atkārtot. Kopš pirmatskaņojuma tā tikusi iekļaut gandrīz visu noslēgumu koncertu programmās. Ir tādas lietas, kas kļūst nācie par simboliem, par kaut ko daudz vairāk nekā tā racionāli mēs spējam to izskaidrot. Un gaismas pils ir noteikti viena no tām. 1977. Gadā gaismas pils netika iekļaut repertuārā. Koncerta beigās dziedātāji dziesmu pieprasīja, ar ko ar saucieniem televīzijas ierakst beidzās. 1980. Gadā Meža parka estrādē gaismas pils skanēja pat trīs reizes, jo toreiz no ASV Latvijā bija ieradusies Jāzep Vītola atraitne Anneja Vītola. Piecas gadus vēlāk dziesma vairs netika iekļaut noslēguma koncertā. Kurs atkal ar saucieniem piebrasīja gaismas pili. No virsdirģenta saraksta svītrotais Haralds Mērnis, kurš tobrīd atradās skatītāju vietās, uzdrošinājās kāpt tribīnē un bez jebkādiem iepriekšējiem mēģinājumiem dziesma tika nodziedāta. Pati dziesma un arī šī tekstuālā lieta viņa tik ļoti ir tā kā tās samagnetizējās un saturās kopā, ka viņa visos laikmetos, acīm redzot, ir bijusi vajadzīga un aktuāla. Pēdējos gados virsdiriģenta gods uzticēts Sigvardam Kļavam. Viņš atzīst, ka diriģentam ir īpaši jāstrādā ar kopkoru, lai panāktu ļoti labu skanējumu. Gaismas pils nav viegli izpildāma dziesma. Gaidot 8. jūlijā, kad gaismas pils virsdiriģents Sigvarda Kļavas vadībā skanēs Meža parka lielajā izstrādē, Ulds Bīrziņš, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.